Savarbībā ar William Hill. Kas notiek sociālos tīklos? Mēs ar ģenerāli nebūsim, jo kad mēs esam, tad mēs kāšam. Bez variantiem. No 10. Kam vajadzīga tāda Latvijas komanda? Nu, kam vajadzīga? Runāt tiem, kuriem nav baili. Klausies. Nu, bet es nosodu. Super. Tas atbalsta. Lai izdodas, turiesim īkšķus. Anrīt. Aldīt. Esiet sveicināti mūsu miļie skatītāji. Nu, nav šoreiz, ko lekt kaisā un teikt, rekā, mums ir tas, esam izdarījuši to. Vienkārši var nomierināt, šonedēļ lietas nebūs. Viss būs sauss un karsts un latvieši lūdzu saglabājam vēsu prātu un nepsihojam, ka pārāk karsts, jo kad sāks līt, atkal tie būs jāņi un būs sūdīgi jāņi bijuši. Bet sportā ir daudz notikumi, kurus mēs vēl pirms pēdējā epizodē, pirms mēs ejam mazā studenta atvaļinājumā, gribam jums pastāstīt, varat redzēt, ja jums liekas, ka šodien ģenerālis ir tā kā sašūpojies, klips. Esat pārtrenējies, gatavojoties atlases. Andri, mums ir 40. Epizode. No 52. Nedēļām. Gatā. Jā, jā, mēs strādājam. Mēs strādājam. Bet... Novērtējiet to! Labi, mīļā, sāksim ar sudrabu un āgla. Andri, mēs šodien balti. Tu esi tīrs. Baltā nakts. Baltā nakts šo būs priekšā mums. Ko? Jā. Baltā nakts. Jā, drīz jau būs arī sākā nakts un garākā. 209. epizode. 209. epizode. Champions League. Apsveicu Manchester City fanus. Beidzot. 4 lielie kausi šogad. Nē, 3. 3 un 4. Alvaresam. Nu, Alvaresam pasaules čempions. Bet viņš uz laukumu netik, bet viņš tāpat vēsturē ir iegājis. Iegājis, bet visu cieņu es noskatījos spēli. Nu, es teikšu tā, tā bija grūtākā spēle Manchester City visā sezonā. Ja, lai gan visu tur rakstīja vienos vārtos, nekas. Labi spēlēja. Un no pēdējā 90. minūtē vēl varēja iesist. Lukaku, paldies! Vēl, jā, tur vēl varēja arī iesist. Paldies, šitam čali. Nu, pirmā, šitam ir trīs, šitam jā, ir viens. Bet šitas vispār jaunais gurķis tik ātri izcīna Champions League. Nē, nu viņš salīdzinoši ar visiem. Nu, labi, atnāca pirmo gadu spēlē Manchester City. Nu, viņam arī bija iespējas iesist. Jā, bet es to teikšu 1-0 un tā spēle. Nu, tiešām, fināls ir fināls, tā ir viena spēle. Un es domāju, interesi ļoti labi taktiku uzlik, ļoti labi. Neko, nu, neko nevar izdīt. Nebija daudz momentu, ļoti maz momentu. Un nebija tā, ka iesēdās aizsardzībā. Tiem bija vairāk pat momentu otrā. Jā. Tie Manchester City iesēdās aizsardzībā. Jā, tur tik tādi momenti bija, es nezinu. Tur, godīgi sakot, viņus izglāba. Nu, mēs redzam, jā, šito unikālu. Es esmu citu lasīju pirms tam, ka viņš 90% vinnēs visos finālos, kur ir piedalies. Viņš ir drausmīgi augsts procents fināla uzvarām. Tā kā mēs redzam visus tos titulus ārprātīgos. Jā. Nu, mums uzaicinājums... Ar ko viņam tālāk iet? Nu, man ir Guardiolam ieteikums, ka, ja viņš grib lielu izaicinājumu, tiešām viņu redz pārunāt kāds Latvijas klubs. Jā, vai var izcīnīt... RFC, jā. RFS un... vai FC, varbūt var izcīnīt Latvijas kausu. Vai nu, jā, tā tehnika, tiem čaļiem ir mūsu. Ja? Viņš nevarēs to tiki takies. Te būs blīvu plaukumu gar zemi, jā? Nē, nu zin kā, mums jau ir komentāri, ka vairāk par trijām piespēlēm nevaram. Tas bija par izlases. Tas bija par izlases. Par izlases runāsim. Labi, Champions League Manchester City apsveicu. Pirmais Champions League tituls komandai visā vēsturē, lai tas paliek mūsu laikā, kad mēs to piedzīvojām. Paimun un Agla. Pazibē pagājušo nedēļu miljārds cena. Bet tas, ne, pusotra miljārds. Trijos gados 500 miljonu gadā. Jā, tad... Pusotra miljārds. Messi, tas vispār aptver. Lai braukt pie Arābiem. Jo viņi gribēja panākt to, ka, ko bija teicis Ronaldo, ka pēc 5 gadiem, nu, tad, kad Ronaldo parakstīja, ka tā būs top 5 līga pasaulē. Jā, nu viņš jau domāja, ka Messi atnāks, tad būtu top 2. Top 2 jau. Es jau visu skatītos to dueli. Bet Messi saka, es paskatījos, kur ir lielākas iespējas, tā teikt, attīstīties un kur šis sportveids, ko sauc par futbolu, vēl tikai uzsāks un uzvars gājienu. Viņš uztais, tā ir Amerika. Es domāju, es nezinu, kas viņam bija padomdevējiem. Viņš izdarīja ļoti ekonomiski pareizi lēmumu. Futbols vispār Amerikā ir tādā stadijā. Pietik tur Messi vēl kādiem atbraukt, viņš paskaties. Not lūdzu. Lūk. 29 eiro biļeti, 467. Viss, ar to ar visu sākās. Viņš uz Miami pie Beckham. Atceries, cik mēs te esam? Mēs jokojām toreiz. Nē, visu laiku mēs runājam, ka viņš tur būs. Atceries? Un, Bet tur nav, tur ir interesants lietas apakšā, jo nesen atceries, pirms kādiem diviem mēnešiem pazibēja kaut kur ārā, kādi punkti bija Beckhamam, ka viņš aizgāja un uztaisīja Miami. Mēs smējāmies, kāpēc aizgāja par tur 10 miljoniem, bet apakšā no televīzijas, no procentiem, viņš pelna tos paši 300 miljonus. Jā, bet viņa komanda pa beigās. 16. Redzēs, pagājā. Kā būs beigās, kas tur notiks? Es domāju, pie mēs... Tur ārā nekrīt. A, tu zini, kāds plus ir tagad? Es kāpēc viņš ir? Viņam ir māja.
Sapcīt var pastīties, kāda viņam ir māja Miami. Pirmkārt, viņš uz brauc pa savu māju. Savu brauc māju. Jā, tas otrs. Otrs, visi pasaules čempionāts notika tenī kontinentā. Tā arī būs. Tur būs. Tā kā tur viņš varēs mierīgi ser. Otrs, viņš brauc uz Argentīnas izlases. Viņam nav jābrauc no Eiropas. Viņš aizbrauc pārīdus. No Amerikas. Private jet pārī. Jā, un viss. Un viss. Tā kā viņš ir izdarījis. Un tur jau apakšā pazibēja, ka tur jau ir Apple un visādas TV un procents. Viņam, es domāju, es domāju, ka tur tagad viss tik sāks. Tu, un es domāju, Amerika ir tagad labākā veidus. Nē, es domāju, nu, Ibrahimoviču aizbrauc uz to, atceries, uz Galaxy, viņš jau tur sacelšuma, bet tur tā... Jā, bet es domāju, ka šeit Messi ir ņemot vairāk, ka sezona tomēr, ne sezona, bet karjera iet uz beigām, es domāju, viņam tur biznesa plāns. Bet, nē, man ļoti patīk, es domāju, ka arī Amerikā ir, nu, viss dzīve, nu, kas ir arābi? Nu, arābi ir arābi, jā, nu, tomēr tur ir citi likumi, citas tradīcijas, nu, viņš atnāk uz normālu, nu, ko, tur redzēja, ka Ronaldo dzīvot, ka viņam ir tāda likuma, nu, ka viņš nedrīkst to darīt, tad tur Amerika brīva valsts dar, ko grib Sapņu un attiesties. Nu, Messi! Vēl jau viņam ir puikas, kur arī kaut kur jāizmanto, viņš jāk nevar, ko viņa arābos darīs tur. Amen! Atvainojot, tas varētu kādam nepatikt. Dekoratīvā nagla. Latvijas futbola izlasēja vēsturiska spēle 16. jūnijā. 20 gadi pagājuši, kopš bija sensacionālais notikums. Vai jūs varat noticēt, ka šok notiks Kontos stadionā, ko teica mūsu čoms Anatolijs Krēpāns, Anatolijs sveiciens dzimšanas dienā. Un atgriežās 10 000 biļetes izpirktas. Rekordliels ātrumā. Kāpēc? Nu, bet, nu, futbols mums ir arī labā līmenī izlase. Paskatīsimies uz pēdējiem rezultātiem, nav paši sliktākie. Turki, kā saka mūsu klienti. Kāpēc nevarētu nospēlēt? Šis ir lielais nezināmais. Pēc tam, man liekas, braucam, lidojam uz nekurijā uz Armēniju. Nu, kā, ko tu teiktu? Nu, tev Dainis ir labs čoms, šad un tad tu esi parunājies. Es neko neteikšu. Es teikšu tā, kad nu, tā izlasiet raukšupēji līkni. Ja? Tā kā, bet, nu, Turcija, kas vienmēr ir bijuši mūsu, nu, kā saka, parocīgie pretinieki, nu, Armēnija arī nav nekāda. Armēnija tā ir mūsu līmeņa komanda, tā kā es domāju, šīs divas spēles parādīs, kurā vietā Latvijas futbols ir šobrīd. Tā kā mums jau, nu, kā teikt, jauni izaicinājumi, un šī izaicinājumi būs jāpiebildi ar rezultātu. Būs interesanti, jo dzirdēju maz apskatu par Turcijas izlases, ka Turcija arī notiek paaudžu mājaņa, un tur daudz jaunie būs, tā kā, Ja jaunie, nebūs, tas ir trakti, tas skriet, traki, jā, tas skries, tā kā nav, traki. Tas nav, ka arī ir uzvārdi, bet būs skrējai. Lai izdodas, turiesim īkšķus, mēs ar ģenerāli nebūsim, jo kad mēs esam, tad mēs kāšam. Zelta nagla, lai gan bronza, bet 3x3 džeki es noskatījos gan pusfināli, gan arī cīņu pa trešo vietu. Tu zini, kāpēc es ieliku zelta nagla? Nu, kāpēc? Nu? Pirmkārt, tāpēc, ka Naurs Mies pateica, mēs braucam pēc zelta. Jā, kāpēc ne? Nē, jā, bet tas, kad, zini, kad ir pienākuši laika, tu aizbrauci, ka tu bronzi neesi apmierināts. Jā. Un mēs novēlam zelta nagli dabūt Parīzē. Bet jāatdzīst, ka varēja redzēt, ka ir daudzas valstis atapušās, tie paši amerikāņi, Brazīļi, saprot, ko nozīmē 3x3 olimpiskās spēles, komandas ir. Nē, nu ir, es domāju, galvenais, lai sagatavot basketbols. Basketbolis gan Brazīlijā, gan Amerikā, gan visās valstīs ir. Ir. Jautājums, kuri te grib pāriet un kuri grib no klasiskā basketbola pāriet uz 3x3, bet nu, jaudīgi jāteic, nu serbiem tiem, nu, Ja nu serbi to iepūt visu. Bet paklausies, bet spēle jau bija 50-50, nebija jau tā, ka tur nomazgāja. Nu kā viņi būtu vinnējuši, nu labi, ar amerikāņiem vēlreiz. Tur jau arī viss iet 1-2 punkti. Tīs. Tur jau nav tāda, tur, a kas olimpiādē, tik pat 1-2 punkti. Par trešo vietu mēs plus 10. Bet zini, kur ir? Notestos Brazīļus. Bet apsies, tu brauc uz Parīzi, viņi ir, nu kā saka, atlasījušies kvalifikāciju. Kvalifikācija jā, bet iedomājies, tu aizbrauc. Tagad tā, tu jau esi olimpiskais čempions, zaudēt nav ko. Nē, nu sliktāk nevar būt. Jā, tie gribēs, tie serbi gribēs, tie visi gribēs, un viņiem šitas te... Mūsēja uz tā fonsa, citi ir Frants Lācis, ir jaunpienācējs, viņam labs. Ir grūti no krūmiņš ķirties tajā brīdī. Ja? Nu, tomēr vecais nu, lielais četrinieks labais. Bet jauno vaiga. Nē, bet saprot, kur... Lācis savu darbu izdarīja. Nē, kas ir interesanti? Interesanti tas, ka viņš ierakstījās, ka nav tik viegli ierakstījās. Protams. Viņš saka, mans uzdevums bija melnais darbs. Neizjaukt, jā. Melnais darbs. Un to viņš sedza visu un visu. To jau ir tas, ir tas tā kā, nu čaļiem, nu šitie divi jau, nu es saku, Naurs un Kāls, tie divi. Man patika, kad spēlē pret Serbiju, es
skatījāmies YouTube online, kas ir oficiālais kanāls, un komandētāji teica, ka nu, šo Serbijas un Latvijas spēli varētu salīdzināt Los Angeles Lakers bet Boston Celtics. Jā, viņi teica, nu, tas tāds klasika, tā ir klasika. Nu, ja domājies, kā lai mēs aizspēlējušies esam, un vienīgais, ko viņi teica, ja ir kāds, kurš var apturēt Serbus, tad tā bija tikai Latvijas komanda. Nu, neizdevās, bet mēs novēlam puišiem uz priekšu. Super, zelta nagla aiziet. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Trūsas nagla. Mestis līga iedot kurvīti. Runa ir par hokeju. Pagājušo gada Zemgala, ja spēlēja Somijas čempionātā, šogad viņi saka, pietiek. Tas nozīmē, kāpēc? Kad atkal ir jāgaida Gunter Pass komentārs. Ko gaida Latvijas hokeju nākotnē? Kāpēc viņi iedot kurvīti? Nu, es nezinu. Nu, tur jau, es domāju, ar Artim jāparas būs. Nu, viņi neviens jau negrib runāt. Nu, es domāju, kam vajadzīga tāda Latvijas komanda? Nu, kam vajadzīga? Nu, bet, Braukt uz Latviju. Priekš kam viņiem Somijam tur akūģi, priekš kam tur visu laiku jākursē uz Kostu var. Ja tur būtu tunels. Uz Tallinu. Tad tur varētu iebraukt un aizbraukt. Tad tur vēl kūģis, vēl sašūpina, vēl tur tas. Kā jā, kā reizes Somas spēlētājs parasti iešūpina? Nē, nu es domāju, bet es domāju, Latvijas hokeja federācija pēc visu šitā lielās ažiotāžas ir jāsāk domāt, kas notiks ar Latvijas hokeju pie mums Latvijā. Kur tie čaļi? Vēl 14 gadiem un visu prom kaut kur? Vai tomēr risinās jautājumu, ka te, kur viņi paliks, ko viņi darīs? Danijas līga, kur, Norvēģija? Kaut ko laik, tāpēc, ka, nu, cik mēs varam vārīties iekšējā katlā. Tāpēc es gaidu arī nākošu interviju. Kas... Super. Pēdējā nagla. Kad tiek ierakstīts šis aidījums ierakstīts svētdienas vēlā vakarā, pirmdienā uz otrdienu, ja nemaldos, spēle. Kad iespējams, ka... Piektā spēle. Piektā spēle, kad... 3-1 šobrīd ir priek. Jā, kad Vegas Golden Knights, jeb bruņinieki var pacelt Stanley Kausu un iegūt jaunu ierakstu Latvijas hokeja vēsturē. Paskatījās daži speciālisti, es ceru, ka es nerunāju neko nepareizi. Ja Bļugers pat neiziet laukumā vai nav pieteikts spēlē, viņu var iegravēt. Viņu var iegravēt, ja komanda pieprasa. Tādi gadījumi ir bijuši, jo play-offā viņš nospēlējis, bet gol arī iemet, piespēle iedevs. Nu varbūt jau piesaka, kāpēc nē, nu. Nē, nu nav būtis, gribētos jau, saprot, saprot, kas ir Florida. Viņi 1-3 zaudēja Bostonai. Florida zaudēja pirmajā kārtā 1-3 un bija apakaļ. Un 4-3 izsita galvenos favorītus. A šitie čaļi to zina, nu nevar viņi tur tusēt sastāv. Traumas ar nav. Jā. Tad ir diezgan vājas iespējas tikt ārā, jā, uz to laukumu. Ja nu kāds nesaslimst vai kas jā, kaut kā. Bet nu, čaļi grib. Las Vegas pirmie tur arī būs, tu var iedomāties. Nu, tas striptīs klubs, taču jā. Tas es domāju, ka tur zinkā būs. Tie tu saķēruši galvas. Tagad viens striptīs klubs, pēc tam vēl kāds tur, pēc tam akal būs meitenes piedāvāsies no Las Vegas un tā tālāk. Un tā tālāk. Las Vegas, jā, tā ir naktīs astrāgumi. Jā, cik iedos, a fiškās, cik iedos katram? Cik fiškās uzmetīs katram. Uzsauc! Tedi, gara tev sezonu, bet novēlam, lai tā būtu ar brīnišķīgām beigām. Karstā nagla. Karstā nagla, NBA fināls. Nu tā, ko tu teiksi, kā tur ir? Ļoti vienkārši fināls. Nē, nu ir viens unikāls čals, kurš sagriesi kājām visu basketbolu. Vispār. Savu. Pirmkārt, ko? Tu iedomājies? Zirgu puisis? Nē, es visās viņš vienlēt. Tu iedomājies, o tagad iet fināls, jā, a ko, kas notiek soc tīklos? Rāda Jokiča bērnības bildes. Nu, nevis rāda, ko viņš tagad dara, bet bērnības bildes. Kas tas tā? Paskatieties, kāds viņš bija un ko viņš tagad dara visu NBA. Jā? Tas ir kaut kāds pelnušīts stāsts pasaulē. Amazing parādīts, nevis kārtīgais nu, tas Amerikas stāsts, bet lūk. Viņš ir labākais šobrīd basketbols pasaulē. Viņš šobrīd, bez variantiem. Tas, ko viņš tieši unikāli... Bez lēciena. Bez lēciena. Jā. Un ar metienu šādu. Bet tiešā var nozīmēt to universālo darbu apjomu, ko viņš dara. Nē, vēlreiz, ko viņš ļoti racionāli izdara. Viņš tos spēkus baigi netērē, viņš iedo piespēli, viņš tur aiziet, viņš blociņu pieliec, iemet visu. Saprot, viņš ir tik brīvs savā brīvībā. Domāšanā. Jā, un viņš vienkārši nenogurst. Saprot, zin kā ir čaļi, kas ir saspringti, viņi tur grib un nevar, un viņi tad tur salūst. Šitas čaļs, pasties. Zaudē viņu vienu maču tur mājās. Pēc tam divus mierīgi bez kādiem paņem. Nu labi, Miami arī tur ir. Nav Iero, un tas tur notraumējies. Viņam arī līderis viens pazudis. Tā kā tur jau arī nezinu.
Bet vēl... Bet, nu, zin tā, Miami, viņi... Viņi vinnēs to otro, nu, viņi vinnēs Denver, tad es esmu saku, tur atkal kaut kas būs. Jo tie ir tādi nesaprotam čaļi. Mēs viņus nesaprotam, bet kas ir interesanti paskatīties pēc tam Jokiča pēcspēles preskonferences, tas arī tas ir ko vērts. Bet, ja mēs runājam par šo brīnumbēnu no Eiropas, ko mēs varam teikt, gribās jau salīdzināt vai Sabonis savā labākajā formā, nu nerunāsim, kad viņš jau NBA bija jau drusciņā tā kā uz vecuma pazīmes, tā kā līdzīgi tev, bet tad, kad viņš bija kopā ar tevi, nu tāds svaigākais. Nu, var nu, salīdzināt kā, vispār cits basketbols. Nē, viņš bija savu laiku Jokič, ja? Jā. Ja tā spriedīsim no šodienas laika. Tad viņu mīnus bija tas, ka viņam tā tehnika nebija atstrādāt. Viņš būtu Amerikā, nu, viņš būtu atstrādājis labāk. Jā. Izjūtes bija nu, ļoti līdzīgas. Otrs viņš augstāk leca. Sabis, viņš, ja? Viņš bija bai. Tad, kad viņš bija jaunībā, viņš varēja iespļaut grozā. Zini? Nē, nē, nu, viņš, 2-20. Nu, es teikšu tā, nu, kaut kādā veidā viņi, nu, teiksim, tā padomu sistēma viņi sačikarēja, tāpēc, ka, nu, tā dzeršanas un viss tās tusēšanas, viss. Tur jau tajā Amerikā, tur, ja viņš būtu aizbraucis, tur jau viņš būtu ielicis sistēmā. Nē, tur viņš būtu ielicis sistēmā un sagatavots, ja. Viņu vienkārši šeit, kā teikt, izmantoja un viņš tās traumas dabūja un tad jau sākās problēmas, principā. Bet tas talants, tā laika talants. Tajā laikā tas viņa talants būtu nospēlējis NBA lielu lomu, jo bija daudz spēlētāju, kas, nu, kā saka, ar ko viņu salīdzināt, bet viņš baigi vēl aizgāja uz NBA un arī nu, tur, jā. Kā saka, nepazūd. Bet ļoti žēl, ot, kad viņš tur, ot, tad viņš būtu, godīgi sakot, nu, tad mēs te varētu tiešām salīdzināt. Labi. Ja tad nav ko okay, salīdzināt, nav tas čalim pēc, nav iet pavisam citu ceļu. Salīdzināt. Bronzas nagla. Leģendārā nagla. Runāsim par slavas zāli. Precīzāk tā būtu 2023. Rekur akala tie, kas notiek uzņemt no jauna. Jā, jaunvienas baigi interesanti. Jā. Kāda viņam ir loma FIBA? Viņš kaut kādi ir izcīnījis kaut kādas, es gribēju teikt, Ķīnā. Bet šī stāsts par FIBU, jā? Tā ir FIBA, tur, kur es esmu. Tajā, ne jau Springfieldā. Jā. Bet, Springfieldā jā, ir Amerikā. Tur ir, bet zin, kas ir interesantākais? Te ir... Nu, Pa Valdemāru varbūt jūs nezināt tik bet te bija viens džeks, ko es gribēju. Vot Aleksandro Gambi, man laika itāļu treneris, kas arī Eiropā izcīnīja vietu, bet... Tu var mani tagad... Vot bija vot, Gruzīns. Pirmais Gruzīns, Zurabs Sakandelidze, viņš bija no tā 72. Gada kolumbiskajai čempioni viņi bija. Viņš bija tajā komandā. Nu, viņš bija tāds, nu, Gruzīņu, es to teiktu, tāds... saspēles torpēdi, ja, bija tāds. Tā, sava laika arī viņš to Gruzijas basketbolu arī baigi pacēl tieši tas, nu viņš tāds man rangu spēlētājs, saspēles vadītājs, arī ļoti ātrs tāds bija, nu es jau viņš es sāku, viņš pabeidz jau spēlēt jau ātrāk, bet katrā gadījumā tik vēl šos spēlētājs liek iekšā, ja, kad, vispār kad cilvēki vispār neatcerās, kas viņš tad man jau pa viņš pa vēl lieli, ka kur nu vēl pirms mans vēl tos cilvēks, nu, ko es pat neesmu redzējis. Es tiešām atzīšos. Nu, es to, tas ir tas stāsts, kad nu ka viņi, zin kā, viņi visu to procesu nokavēja. Zini, ir Springfieldā tā, tu spēlē pa kaut kādiem tur pabeidz. Gadiem, lai tev neaizmirst. Tev... Ieliek tevi. Jā, nu, a tad jau tu, a kas tas tā, a kas tā, mums tas pats tur bija. Ļoti daudz, nu, viņi tagad visu laiku kaut ko grib kompensēt, nu, un tad vat šitāds saraksts. Mūs tas vairs neinteresē. Naudas nagla, tas mums interesē. Nu, tas ļoti interesē. Kaut kur kādam pazūd naudu, kāds no pelnu, kādam pazūd, un nekur ir. Damians Lillards pārdod... Savu māju Portlandā. Portlandā, jā. Zini, kāpēc? Nu, viņam ir garš līgums ar Portlandu. A kāpēc viņš pārdod māju? Tas nozīmē, ka naudiņas nav? Nē. Vai kaut tāpēc, ka viņš grib. Tāpēc, ka ir kaut kā... Nu, es domāju, atceries LeBrons, Los Angelesā nopirka māju spēlēt Clevelandā. Jā, skaidrs, ka to ņirdza. Es pats teicu, es saku, nu nevar māju nopirkt, ja tu tur nākotnē nedzīvos. Nu, tad viņš pārdod, es domāju, ka viņš vienkārši ir gatavs. Septiņi limoni. Es zinu, ka ļoti daudz cilvēku runā par to, ka... Ļoti daudz cilvēku runā par to, kad, nu, ka viņi kaut kur treidos prom uz kādu citu komandu. Jā. Viens... Nu, bet skaties, kāds ais. Nu, jā, māja, tu domāju, ka viņu izdzīvo tādās mājās, ne mazā, ne sliktākā. Bet šeit ir stāsts tieši, ne tikai pa naudu, šeit ir stāsts, ka Čāls iespējams Zinu. Grib braukt uz kādu komandu, kura cīnties par titulu. Jā, cik var? Varbūt ar Porziņu kopā, jā. Tāds varbūt. Tā, varbūt. Tā tēma mums drīz tiks pacelt. Es ceru, ka pēdējā raidījumā mums būs jau vairāk interesanti fakti. Starp citu bija intervija ar jauno, kas sanāk general menedžeri. Ja, kas... Jā, nu tas ir tāds. Vēl nu, to ar, neko konkrēti viņš arī tā 50-50, bet saprast, ka tur lielo līgumu viņš uzreiz nemetīsies ceļā. Nu, tas ir tā, ka jā. Labi.
stilīgā naglā, to pašu tikko pieminēto Kristapu Porziņģi turpinām. Bija aizbraucis uz Spāniju, ja Spānijā bija F1 posums. Tur jau viss bija bildējušies. Tur bija Bertāns izlēdzē. Bertāni bija aizbraukuši un viss. Īsākais F1, viens no īsākajiem F1 formulas braucējiem un garākais latvietis noteikti. Nē, nu es domāju, viens no garākiem basketbolistiem NBA, es domāju. Jā, lūk, tas tā izskatās, nu, proporcionāli varēja izmērīt, Žaka nevarēja izmērīt to saucamo. Nu, cik varētu būt te centimetri? Tur 50? 70 centimetri. Šitas gals ir 70 centimetri. Liekas vairāk, ne? Vai tā bilde tomēr tā? Nē, nē, nu visi ir atbilstoši. Nu, skaidrs tāds, ka tam... Nē, bet iedomā... Viņam sarunāties ar Kristapu grūtus, laik šādi. Nē, nē, bet iedomās, kā viņš jūtās. Nu, labi, tad, bet no otras puses, nu, tādas bildes ir vajadzīgas. Nu, viņas ir vajadzīgas, lai cilvēki, kas saka, ne, nu, nu, es domāju, Kristaps nejūtās tā ērti, ka tik maziņš. Nu, tas arī, vēl... bet paskaidrs, tie paši pārējā arī nav tā paša. Nē, nu, tur, bet, nu, tas skaidrs. Jā, liels prieks par pagājušās nedēļas vīkendi, jeb sestdienā 10. Jūnijā bija labdarības spēle Vērpa Kolas pret KP. Jeb KP Mēs savāk... arī starp citu iepriekšējā piedalījāmies. Jā, vairāk mums neaicina. Nē, nē, man bija citas sporta spēles. Jā, nu, katram savu, zin kā. Man bija pirmizrāde. Bet paldies, foršs notikums, pietiekam daudz līdzekļu tiek nodot. Nē, tas ir svarīgākais, kad es ieteiktu visiem, nu, kas ir cilvēki, kam ir vārds, kas var sapulcināt cilvēks. Nu, traiciet šīs labdarības spēles vairāk, nododiet to naudu. Jā. Bērniem un kaut kādām programām, lai tas strādā. Forš, tā super. Ir laba lieta, malveču. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Dzels naglu. Roland Garros. Tenis iet uz Urā. Tuvākais... Kas tuvākais, jaunākais? Nu, sievi, nu, tad, kad mēs tad rakstam, tad vai nu Džokovič vinnēs vai zaudēs Rūdam, to mēs Jā. Redzēsim. Bet pusfinālā bija interesanti, ka Alkaras vienkārši, kā teikt, sāka krampiem mocīties, un Džokovič izturīgais paņēma un uzvarēja, kaut gan visi domāja, ka būs otrādāk. Tā kā Rūda ar nekādu vieglā spēle nebūs Džokovičam. Tas ar vēl cīnās, bet Švjontek vinēja treskārtējā Roland Garros čempionu. Viņu, ja nemaldos, uzvilkus bija arī šito te, šeit nav bildē, uzvilkus bija Ukraiņa krās, tā kā dzīvoja līdzi, un polija tomēr viņi saprot poliju blakus Ukrainai, un viņi arī visi zina, ko tas notiek. Šajā sakarā bija diezgan daudz dažādi raksti, arī par sportis bez, tā teikt, bez valsts, kurā atbalsta Ukrainu, bet to nebija sapratuši skatītāji, arī švilpus bija. Nu, tur bija diezgan politisks. Paklausies, ar ko darīt krievu tenisistiem, kas ir ar balti karogi, ja, kur, nu, zini, ka tu skaties viņu spēlē, un tur ir balti karogi. Nu, ko viņam teikt? Nu, viņiem vispār, viņiem viena puse saka, klausies, nu, es nosodu. Jā, tur uzreiz. Jā. Un otras puses es atbalstu, tad viņš no turienes ārēja. Saprot? Vispār... Šis jau bija gadījums, kad šeit varēja piedalīties tie, kuriem arī uzrādīt, ka nav nekāda saistība ar valstī šajā gadījumā. Nu, nevar, nav tā. Nu, tam pašam Rubļevam un Hačānovam bija līguma ar Krievu lielām kompānijām. Nu, ko tu stāsti? Nu, labi, visi. Tur ir pagaidām tenis ir ieņēmis tādas pozīcijas, nu, ka viņi ļauj. Un tur, tāpēc, nu... Kamēr tas karš būs, es domāju, ka tās problēmas sportistiem būs jārī vēl šim brīdim. Par politiku turpinām. Soda nagla, jeb runā tiem, kuriem nav bail. Usiks ir izteicies, ko viņš būtu izdarījis ar Vladimiru Putinu, ja gadījumā viņam būtu tāda iespēja. Viņš šeit pateica, jā, Ukrainas boksers Usiks, ja man būtu ierocis, es Kill Bill. Jeb kill Bill. Nē, kill Bill, jau Vladimirs Bill. Jā, bet nu, tāda ļoti skaļa apskrēja pasaulē apkārt šīs te virsakas. Bet tu zinēji to, ko viņš ir uzzinājis, kas, kā Ukrainā tur tiek cilvēki nu, mirst nost. Nu, tagad, nu tak vienalga, kurš Ukrainis viņu nogalināt, ja būtu iespēja. To nav spēlēt. Nē, bet cepuri nost, viņš ir devs tādu mājienu. Es varu iedomāties, ko tā krieva propaganda tagad. Visi tie sporti, ko viņi tagad domā pa Usik. Jo viņš jau, principā, no Krīmas ir nācis. Viņš jau tur bija sākumā diezgan neitrāls. Nu, tā 14. Gadā, ka Krīma paņēma. Viņš jau tur nebija tāds, nu, kaut kāds, nu, non grada, jā, viņš jau tur bija tāds, o, viņš tur tāds, šitāds vēl rādīja, tagad es domāju, ka pateic Putin, bet tu zini, panējies laiks, tie paši krievi būs mieru gatavi, viņi nogalina Putin, tā kā Usiks malāks, gaidām tikai boksa cīņas viņu, vai viņš kāda? Gaidām.
pirms tautas naglas vienmēr vajag kaut kā dot pacēlumu iekšējo dažiem arī ārējo. Tā ir seksīgā nagla. Es šī ir, nu, ja nemaldos, mums ir 209. Epizode, nu, ir viena vai divas reizes, kad mums viņas nav bijušas, tad ir tas ir pēriens un rājiens tev. Nē, mums ir bijušas, bet viņš meitenes nerādījuši. Tur čaļas rādīja. Čaļas rādīja, jā. Kas tev nepatīk sevišķi? Jā. Partners A, partners B. Jā, jā. Viss mēs šoreiz. Partners A, partners B. Jā, mēs tikai pa partneriem A. Lūdzu, Marina Beh, ja pareizi ir Romančuka, jā. Pasties kādu sešpaka. Tikai tāpēc mēs to bildu parādījām. Lai iedvesmotu pirms jāņiem latviešu vīriešu. Jā, nu, jā. Es cerams, ka viņi uz Latviju neatbrauks, mūsu čaļas neno. Atkal, zinu, kā tas saka latviešu vīriešu. Tur... Ej! Nu, bildes nu, vēl parādzat. Atcerieties, meitenes, ejiet nodarboties ar vieltlētīgu, tad jūs visi tādas būsiet. Jā, un nekur ir pļāvā. Tā attīst augumu pilnībā. Jā, kāds gaida līgo vakarā papardu dziedu, iespējams, ka papardu dziedz ir šāds. Un ar šādu cepurīti, jā. Salmu cepurīti. Sešpaka. Iedosim nagu, iedosim tādu lielu nagu. Nu, iedo romaņu čutē. Līgo. Ukrainietis ir ļoti smuks, jā. Ukrainietis, wow. Nu ko, tautas nagla mums ir ļoti svarīga jautājums sekojošs. Nu mums priekšpēdējā nagla, ja? Jā, jo pēc tam mēs izlozēsim atkal mūsu lielo uzvarētāju. Un jautājums sekojošs. Ainārs Bagātskis ir pateicis, ka valsts pret sportistiem ir ļoti dāsna runāt par prēmijām pēc iegūtām medaļām, bet ko domājat jūs? Nu, es vienkārši uzdevu tādu vienreiz nopietnu jautājumu. Tas bija ļoti nopietns jautājums. Jā, Dirk Vomers dāsna pret spīdīgām medaļām, bet skopi pret pārējiem. Jā, nu, tā mums ir medaļa, ir prieks. Nav medaļa, nav prieka. Gaujārts ir. Smiltēns pat autogrāfus palīdz sportistu vietā sniegt. Nu jā, šis ir ļoti precīzi un to mēs nevaram apiet. Tā tas ir, mēs palīdzam kā varam. Sandis Slatkevičs, jums pīkstuļi ir, tad es pateikšu, ko domāju. Nu, skaidrs, jā. Nedrīkst. Tā. Un rasnais. Tas, o, mūsu! Tik dāsni, ka sporta manēžā, lai sportiski ilgāk saglabātos rudenī ziemā, mīnusas jautrenēs, lai trenētu veiklību, jāizvārās no apmetuma gabaliem, kas birst no grieztiem. Nu, tas arī ir viss. Nu, šito Rīgas domu negribēju labprāt dzirdēt, ka kaut kas birst no grieztiem. Jā. Es Gaujārtam dodu. Jā? Es dodu Gaujārtam par to, ka smiltēm kungam arī jāpalīdz. Jā? Jā, aizēju, tā teikt, atskatāmies tālējošo. Šodien mums ir 209. Epizode. Nu, kam man doda, iedod pirma, kas bija pirmais? Es iedodu ģirtam Pomeram. Jā, starp citu, tu biji uzdevis jautājumu arī Twitterī, ko tas izmainīs Latvijas sportā, pēc tam medaļām un vispār, jo neiedos naudiņu jaunatnē. Tādas labi ir. Es tikai ievaroju, Valters katru reizi raksta savus vārdus virsū. Oj, cik man vieglas lejaps. Es taču to pretim nākošu. Nu, tad es atkal 10-10 man. No 10-10. Kars laik šonedēļ. Šīs stāsto palicis sportā. Es ceru, ka mēs pēc nedēļa teiksim, ka mums ir vēl viens Stanley Kausa ieguvējs. Un, nē, nu kā, un ejam pēdējā mēs, epizode. Ejam mēs atvaļinājumā pirms jāņem. Jā. Cerams, ka mēs tur uzvadīsimies labi arī jūs. Cerams. Un atgriezīsimies jau 16. vai 17. jūlijā, kad sāksies gatavot Latvijas izlases basketbolā. Būs daudz interesanti. Gatavosimies pasaules čempim. Viss tas būs. Viss tas būs. Atā. Anrīt. Aldīt. Kopā par skaistu spēli. Labākie koeficienti un izdevīgākas kombinētās likmes. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.